Tu stāstīji to, ka jūs kādam lielveikalam filmējāt Ziemassvētku reklāmu vasarā. Jā, tas tā bija. Tas, tā bija reklāma veikalam Lidl. Kāpēc? Tas, kāpēc viņi tā kā nepaļaujās, ka būs sniegs, vai arī viņiem ir vat tieši jūnijā jāfilmē Ziemassvētku reklāma, kur jums ir jāiztērē vēl iespējams daudz vairāk naudas, lai piepūstu pusi mežu pilnu ar sniegu. Tur pūta sniega mežā? Nu šajā brīdī es liekas, kreizī. Pilnīgi kreizī, iziet tagad ārā un rulē tikai uz nākamo gadu uzfilmē. Tur pūta sniega tu vasarā? 30 grādi ārā bija šie mēteļos un cepurēs un cingos pikojā. Ziema jau jābūt tā reklāmai gatavai. Mēs tur šortiņos. Nu jā, bet tas, es nesaprotu, kā, nu kā to neieplāno. Kāpēc vasaras vidū es izdomāju, klausies jūnijas. Tagad film, vai tagad bliežam ziemai kadrus. Bet viss, ka tajā filmā jāsāk jau reklamēties, ir bezmaz rudenī. Nu, iepriekšējā ziemā viņi nezināja, ka būs. Nu, tur īsimā atsevišķi par Lidl, ko es zinu, ko es varu pateikt, ir tas, ka viņi cik ilgi nevēr veikals vaļā atceries. Tur pilns TV, net pilns ziņas bija to, ka, nu, vērsies nevarās. Tur, liekas, tur nezinu, Rimī domā. Jā, paprasu Maksimai, kāpēc tā ir? Paprasu Maksimai, Maksimai, saka, es nezinu, viņi moška tad iesprom no šī tirgus. Īstenībā viņi krāja tos vīdīkus. Nopietni? Nu jā. 100% to var apgalvot. Viņi taisa tos, es piedalījos 3 video filmēšanās, bet kopsumā bija kaut kā 10-12 vīdīku, un viņi tagad nāk tā lēnām ārā. Viņi vienkārši ir marketingā, nu, to viss, nu, tas tāds tā kā uzbrucēja triks, nu, vienkārši viņiem ir ko šaut, un atbildu uz to, kāpēc nefilmē ziemā, bet vasarā filmē ziemu, viens no iemesliem ir tas, ka tu jau nevar nokontrolēt, vai tagad snieg vai nesnieg. Tev 12 stundas tas jādara, teiksim, tev tā viena aina jāpiet no visām pusēm 6 stundu laikā, un vienā brīdī snieg spīd sauli, nespīd sauli, tralālāk. Un tad īstenībā ļoti daudz lietas reklāmās redz kā īsts, bet viņas īstenībā nav īsts. Un tas ir tas triks, ka tu kontrolēti taisi to filmēšanu. Bet es zinu, ko es redzēju, kā viņi darbojās pirms veikalas atvēršanu. Viņi īsmā kaut kādus jau, es nezinu, es tagad atklāju, ko nedrīkst atklāt vai kā, bet viņi kaut kādu mums gadu... Mums noskatās aptuveni 200 cilvēki. Neviens no viņiem Lidlā nestrādā točni. Aptuveni, kamēr viņi nebija atvēršies, veikals strādāja. Tur gāja, visi darbinieki gāja, un tur bija baigais pa jaunietisko, teikšu, gļuks. Es vēl esmu jaunietis. Tur bija tāds gļuks, ka mēs ārā filmējam. Un, nu, vajag stolti iet vai kaut ko iet iekšā, tu iet iekšā un tur ir viss personāls. Un tu skaties, kaut kāds dāmītis ar stumi, ar tiem ratiņiem, stumu kastas kaut kādas, tukšas, krāmē iekšā, krāmē ārā, citas iekšā, uz stumu prom, paņem ūdeņus, riktīgi lielu paleti. Nu, viņas trenējās. Labi, to tad, un uz visu plauk ir piekrāmēt ar kaut kādām kastītēm, ar bildēm virsū, kas tur aptuveni stāvēs, un visam cenu 1000 eiro. Tās bija smieklīgi, kad aizie pie kas, viss 1000 eiro maksā. Nu, tagad, zini, ir veikals pa vienu latu, un jā, ir veikals pa vienu 1000 eiro. Un tad, incidentākais bija ceptuvē. Viņiem ir arī ceptuve, kur viņi taisa burgers un visu kaut ko tamlīdzīgi. Un es neapskaužu to onkulu un to tantu, kas tur strādā tādi pavacāki. Un viņi reāli lika krāsnī iekšā kartona kastas ar picas uzlīmi. Ņēma ārā, lika ratiņos, atstūma uz vitrīnu. Atzisēja. Lika vitrīnā iekšā. Principā tā kā spēlēja uz traukiem. Nu, tā kā uz lelēm vai kā kādreiz spēlēja uz māju. Nu, tas ir tik interesanti. Pieauguši cilvēki, man liekas, jums tā kā... Ir ok, cik kā negrib ārā iznākt. Un tas ir viss. Un viņi skatās kamerās, un viņi ķim tā mācās. Un, nu, it kā daļa patiesības tur ir, nu, tad, ka viņiem iedos it kā to īsto pizzu, tad viņi baigi čotka zinās, kur viņi jāliek, kurā, jo tur viss ir tā sarēķināts. Nu, to jau viss saprot, ka sākot ar pirmo flīzi, ko tu pārkāp, viņi jau zin, ko tu pirks.